It wants to. Sve se na te. Ne trzes, ne? Ne se raz, musi. Ko još vele ćeš? A se raz, musi, ne se raz, ja. Niko nima jak. Sam se zjen svakem, avarin. Hvala diješ. Hvala diješ, pa ko je što šajnjem? Vilki! Jaz nima šaške, ti teš užlik zbrilu. No ja. Juš ni nak se tjekša, ne? Lajko, da lajko. Teš užlik zbrilu, man ja. Ješa, kako bilo. Sam zvišam kaj se bude, ve. A bude. Maj, boldera je. Kup zige veče zdrivi psi ni taj. Ej, šta je diš, veši? Ja. Pa si ljuti lej. Nešto je uzbija, nešto je uzbija. Ja. Te je ubija, ja. Ne zbija, ti je bezbija. Juž bije. Ja, me sam divi. Abi bije. Abi bije. Juž se te zdravi. Luđe je. Juž bije dvej snuži. Ja, ja, te patas, te patas. Ta, ta il. Pirma paša u skara zješ. Pirmā pasaules karā, 14. gadā, sākās pirmais pasaules karš, un tā gāja līdz 17. gada revolūcijai. Un tad bija latviešu strēlnieku bataljoni. Vēlāk tos bataljonus pārkristīja pār pulkiem. 8 bataljoni bija. Un tur bija visi latviešu puikas iekšā. Daži dažādi. Un tad dziedēja tādu dziesmu. Mans brālēns bija jātnieku izlūks uz zirgiem. Un viņš man to dziesmu nodziedēja. Es pateikšu, kā tā dziesma bija. Tā dziesma, jums bija ieraksts, nav? Jā, ieraksts. Jā? Tā bija tā. Tur aizjāja Latvijas par pasauli tālu, ka uz kumeļa stalta, ka dimdēja vien. Uz mūžu viņš atstāja dzimtenes malu, tam nolēms bija svešumā palikt ar vien. Par vēl tik to jaunajā līgava gaida, no skumjām un bēdām tai nomāks ir prāts. Par vēl tik to skatus uz rietumiem raida, vai pārnāks reiz mājā mans gaidītais draugs, bet rietumos put. Teņi kaugdami griežās, un kalnos un pakalnos šausmīgi šnāc. Tur ēgle pie priedes, ka draudzībā spiežās, tur latvieša kauli ar mierīgi bāl. Vēl mirdams viņš lūdzās izžēli un drūmi, lai miesas ar zemēm tam apberot gan. Uz kap palaižaļotu kadiķa krūmi par latvieša nāvi, kas liecināt var. Tā ir pirmā latvieša strēlnieka dziesma. Jā. Ierikstīja. Jā. Ļoti labi. Jā. Ļoti labi. To nav dzirdējis neviens. Jā. Jā, mans brālēns bija Konni Režliši, ko zirgiem mani izlūks. Tas man noziedēju, un es biju puiķelis, es visu atminos. Jā, man vēl atmiņi laba. Man ir dziesmas daudz, bet tās ir viss visāds. Tas ir labi. Jā. Es varu pateikt tādu lietu. Vairs nauda nav, sāk maize trūk, lai vels tad rauj, vai pirkstu sūk. Vai skaidrs dot, ja bērns lūzēst, ja tu bagot, vai zāli plēst.
Viss, viss tik piem, kas dīkā sēd, ne ar ne kuļ, tik dzirunēt. Vai tiešām tā, pēc tiesas var, ka tiem nekā, kas visko dar. Kas mantas krauj, tos trūkums spiež, kas rudzus pļauj, tie badu sieš. Jā, jā, ikdien, man skaidrāk šķiet, par ko še vien var runa iet. Ja nemaldos, es cilvēks ar, kas tiesības man noliekt var, kur tiesa ir, kā likums skan, lai tiesa šķir, kas nākās man. Tā tiesa šķir, tā likums skan, tā bija, tā ir, tā būs vēl gan. Cik spēka būs, tik taisnības, arī tauta gūs, tik jācīnās. Tā ir tā, kad jā. Mani dziesmas ļoti daudz, ko es atceros. Bet tās jau jūs neinteresē. Veci dziesmas, jā. Jums vairāk interesē kara dziesmas. Nu jā, bet kara dziesmas man vairāk nav. Neko. Jā, mājās. Mēs tiešām negribētu, bet mēs jau apsakrinām tikai tiesā paskrinām.